Vakar vēlu vakarā Liepājā viesnīcā Promenāde hoteli izcēlies ugunsgrēks. Lai uzzinātu jaunāko informāciju, esam sazinājušies ar Valsts ugunsdzēsības un glābšanas dienesta pārstāvu Viktoriju Gribust. Labrīt! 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 Tātad, kas ir zināms par ugunsgrēku šobrīd un kāda ir situācija notikuma vietā? Šobrīd ugunsdzēsie glābēji jau ir beiguši strādāt notikuma vietā un kopumā 5. Vēkā dega telpa, kas atrodas starp jumtu un 5. Stāva griestiem. Tātad dega šī telpa un tajā esošās koka konstrukcijas 100 kvadrātmetru platībā. Un ap puspieciem no rīta ugunsdzēsie pilnībā bija pabeiguši darbu. Es saprotu, ka ēkā viesnīcā tajā brīdī atradās arī daži klienti, kad izcēlās ugunsgrēks. Jā, kopumā no ēkas tika evakuēti 10 cilvēki, no kuriem 7 bija viesnīcas iemītnieki. Kā jūs klasificētu šo ugunsgrēku? Vai tas bija paaugstināts bīstamības, vai tomēr tas bija salīdzinoši vienkārši apdzēšams? Tas bija paaugstināts bīstamības ugunsgrēks, un, protams, to nosaka gan tas, ka tā ir viesnīca, kā arī sena ēka, bet darbus ilgākus darīja tas, kad nebija iespējams šajā telpā nokļūt, kas atrodas starp 5. Stāvu griestiem un jumtu, un līdz ar to ugunsdzēsējiem nācās gan 5. Stāvu griestos veidot vairākas atveres, gan arī kopumā noņemt no ēkas jumta diezgan daudz kādu pārklājumu, lai varētu piekļūt šai degšanas vietai. Un tāpēc, lai arī degšanas platība varbūt nav ļoti liela, bet dzēšanas darbi tomēr ilga vairāk nekā 4 stundas, un tas ir izskaidrojums tieši ar šo sarežģīto plānojumu. Vai jau ir kaut kādas provizoriskās versijas par ugunsgrēku iemesliem? Pagaidām grūti pateikt par ugunsgrēku iemesliem, to jau pēc tam tālāk viesnīcas administrācija kopā ar policiju skaidros.